Re, viss ēters ir te! Jāņa Kalniņa 1935. Gadā pabeigtās operas Hamlets skatuves telpu scenogrāfs Andris Eglītis ietērpis spoži ledus baltumā un atspīdumos. Laikmeta sajaucas. 16. Gadsimta Šekspīra traģēdijas notikumi savienojas ar 21. Gadsimta gleznā, paša scenogrāfa gleznotām. Ir arī vizuāli citāti no laika, kad komponists operu rakstīja. Pie kā mēs strādājam, pie šī mūžsenā jautājuma būt vai nebūt, kā būt, uz kuriem mēs virzamies. Jā. Un mūsu šajā mūsu situācijā, kas notiek pasaulē, mums jāuzdod šādi jautājumi. Ik vienam gribētu saņemt šīs atbildes. Šeit galvenais ir rakt, meklēt, uzdot jautājumus. Desmit ainās ar ļoti dažādu garumu starpspēlēm uzmanības centrā ir sirdsapziņas tēma. Šekspīrs šo tēmu personificē vismaz 20 dažādos tēlos. Komponists Jānis Kalniņš iztiek ar mazāk personāžiem, bet galma kaislības un cīņa par varu ir kā nemainīga laika zīme. Tur arī noteikti ir tā varas kāre, jā, bet es šo sievieti redzu mazlietiņu tādu maigāku laikam, pilnu mīlestības. Mūsu traktējumā Hamlets ir vadošais. Viņš mēģina piekļūt pie patiesības, kas atrisinā šos jautājumus, kas noticis šajā galmu netīrajā dīķī. Process pie latviešu mūzikas vienmēr ir interesants, jo tur liela nozīme vārdam. Vārdam, kur mēs saprotam katru krāsu, intonāciju. Svešā valodā mēģina atrast tās krāsas, kas līdz galam nav saprotams. Tā latviešu valodā mēs, protams, un zinot Šekspīru Hamletu, varam līdz niansē iedziļināties katrā vārdā, frāzē un, protams, mūzikā kopumā. Jāņa Kalniņa operas Hamlets pirmie studējums Jāņa Zariņa režijā Latvijas Nacionālajā operā notika 1936. Gadā. Ar pašu komponistu pie diriģenta pults. Klausītājiem Jāņa Kalniņa mūzika būs atklājums ar bagātām muzikālām gradācijām un arī demokrātismu. Mēs paļāvāmies uz mūziku, ko mūzika mums saka, jo mūzika diktē to dramatismu un to romantismu un emocijas. Ofēlija ir ar tīru sirdsapziņu mūsu uzvedumā. Šeit ir pilnīgi no kameru mūzikas vissmākākām niansēm līdz lielam apjomīgam Prokofjeva Štrausa Šostakoviča orķestra tādās tradīcijās ieturētam lapaspusēm, tā kā arī dziedātājiem tā ir izturība. Operas Hamlets pirmizrāde 13. Janvārī Latvijas Nacionālās operas un baleta teātrī. Ilze Strenga, Andris Sarma, Latvijas televīzija.